visas rīcības būtu maisa. Labrīt. Un šodien ārā ir nervākais vērš. Visu nakti. Gandrīz negulējām. No tāds, kas stipri pūt. Sveiki, sveiki. Pat reiki. Mēs kaut kur braucam. Kur? Nu, es neatceros taču, kā viņi sauc to vietu, bet uz... Braucam uz Krksalu kaut kādu miestiņu. Uz kaut kādu miestiņu uz pasaulē šaurāko ieliņu. Mēs brauksim, ja nedēļ? Jā, brauksim arī tur. Un tad, ja beigsies šis trakais, briesmīgais vējš, tad mēs varbūt aizbrauksim uz... Pludmali. Uz kādu pludmali? Smilšu pludmali. Jā. Jā. Nice. Varbūt. Punktiņš man. Nu, labi, čau. Gribies pa labi. Braukāsimies pa apli. Oh, paliek slikti. Tev paliek slikti mazais? Jā. Tev nē? Oh. Gandrīz esam galā, bet te ir diezgan traki kalnu ceļi. Mazā pelītē slikti palikos. Jā, viens nāk. Oi, nevien mašīnā. Robotiņš jau sabijās. Nevien man mirsā. Aizbraukt uz parkingu, bet te ieliņas ir tik šauras, ka mūsu mašīna reāli netika cauri. Tāpēc mēs braucam tagad atpakaļ gaitā. Jā, redzēt, tur ir vēl viena mašīna. Un viss pīkst. Ak, Dievs pīkst, tā kā... Tā kā ātrā palīdzība. Tādas te ir tās ieliņas. Es tām izkas nāks, tad tu nekur netiec ar skarām. We made it! Tikko atvadījos no 20 kunām, lai mēs varētu no 12 līdz 2 pastāvēt. Cik maksā 20 kunas? Ai, nu beidzšu to matemātiku. Nu kaut kādi. Ganīs 3 eiro. Varbūt 3 eiro, jā. 4 stundā, jā? Uz divā. No 20 līdz 2 ir 3 stundas. Šeit gan jau jāieliek ir. Tā. Jā, lai neaizvilktu mašīnīti. Ja aizvilktu mašīnīti, tad ir vai no 100 vai 305 sekundes sots. Tas ir vairāk, vai ne? Tas ir vairāk nekā 20 kuniņas. Kur ir tu piti? Tur nedrīkst braukt. Tur parkings. Un tur ir zīme, ka jābrauc vēl uz priekšu. Tas ir vienvirzēns. Ā, vienvirzēns vēl labāk. Un re, kur ir tas? Tas, kas mūs apstādināja. Šitā te sprauga, teiksim tā. Mūsu
lielais robotiņš netik cauri, bet var redzēt, ka daudz te nav tīpaši cauri. Tā ir cik? Viens, divi, man divi tādi normāli soļi. Viens sienas līdz otrē. Nu, kā domā, trakais moks cauri? Arī apstājās, tā kā mēs. Un atpakaļ. Nebūs. Un nākamais brauc priekšā. Un tagad sāk veidoties kortis šeit. Pasaulē šaurākā ieliņa? Nezinu, varbūt ir. Wow. Au, au, au. Es teiktu, ka viņi ir kāds 43 cm. Tikai plāk. Vai tā varētu būt? Varbūt. Jā, es esmu. Jā, tiešā. Oh. Ja domājies, kāds tu profiņšies. Nē, te gan kādam ir dzīvoklis. Nu. Ņem, ņem. Garšīgs? Mhm. Jā, princesīti atradi to vietiņu, kur mēs pusstundu staigājām apkārt un meklējām. Bet pavārs. Pavārs vēl no šeit, viņi tikai vakarā pasniedz īsto ēdienu, tāpēc mēs varam dabūt... No sešiem līdz pusnaktī. Jā, tāpēc mēs varam dabūt tikai sviest maizes un alu. Bet viņš teica, viņš var uztaisīt mums arī salātus, ja mēs gribam. Ļoti forša unka. Arī forša vieta. 3 mums jābrauc prom. Mhm. Es kur brauks no parkiem. Kur bēs brauks? Es? Nu, es atvienojos, es dzeru aliņu. Es dzeru suliņu. Tieši tā. Tas tevi definē par šoferi. Lūdzu. Un kur mēs rīt paliksim? Tu arī tas domās. Bet tagad mēs domājam braukt uz Kerka pilsētiņu. Varbūt. Varbūt. Un, bet no sākuma jāpēd. Jep. Norijuši esam. Tagad varam tīkties. Cik romantiski. Nu, laikam būsim atraduši spotiņu, kur ir nolikt. Gribi izbraukt? Nē. Ja mums reizes gan Horvātijas, gan... Citu valstu. Visu to, kurās mēs bijām. Bijām vietās, kur nav cilvēku vai maz cilvēku.
man, kad mēs atbraucam uz šādām vietām, man tāds... nu jā, labāk gribas braukt uz mūsu pludmalīti, kur ir ļoti maz cilvēku, un vai arī mēs esam vienīgie vispār pašās beigās, kad jau saulīti pazūd. Un meklēt zaļās stiklu lietiņas akmeņos. Un tā, čilot. Bet ir laba lieta, mēs nopirkām rāpiņam krēku. Mēs nedomājām, ka mēs atradīsim kādreiz mūžā, bet mēs atradām. Te nedūk? Jep. Kā tev patika? Normāls. Parāk daudz cilvēku. Jā. Es nezinu, cik daudz cilvēku tā ir tad, kad nav kopiņnieks. Mazais, kur mēs esam? Kapiņos. Ko mēs kapiņos darām? Ekskursija. Un visi ir mākslīgie ziedi. Nav neviena īsta. Crazy. Daudz stāv kapiņu. Daudz stāv. Jaunais trends. Jaunais projekts. Kā tev vietējie ceļi? Man labāk patīk bez tūras nekā blakus, vismaz tad man nav slikta dūša. Nu, izņemot parkošanās daļas. Tad arī man ir slikta dūša. Blakus sēžot ir vainu, slikta dūša, vainu nāk miegs. Jā, man nāk miegs. Jau sliktas tā šūpošanās. Jā, jā. Pēc viens minūtītes būsim mājās, rekordbunikā. Un tur, kur jābrauc iekšā, mazēs tur. Tur ir jāgriež iekšā. Sāksies stresa, tu lietās jau vajadzēs parkoties mazē pilē. Lietās būs augdienas, augdienas jāparkos. Uuu, kur jāgriež? Mainu te vai tur bišķi tālākais? Tu esi sasniedzis galvēģi! Uhu! Šitā, jā. Mainu arī tur, kur iepriekš. Tā viz vēl. Ladakts. Bum, bum, bum. Bum, bum, pau. Pi, pi, ā! Pi, pi, ā! Tur divi jau ir vēl. O, mazais un tev vajadzēs ieparkoties starp viņiem. Nē! Es negribu vairs vispār. Ko? Griez iekšā. Jau griežu. Pasties tur tie akmeņi kaut kā. Tāpat mašīna neko nesaka vēl. Šitā atstāšu. Skaties, lai tas tiek ārā arī. Oi. Šitiks ārā? Kas to lai zina? To tik viņš zina un vectētiņš. Viss, jā? Jā, labi. Es neslinkošu kādā ziņā. Man jāiedzot uz to. A kas notika? Aizpūta. Kas aizpūta? Viesulis vai? Tu aizpūta. Naktis tā dusmojās, ka aizpūta. O, es nevaru. Es tik pustās mazēt. Iztiksi bez manis? Jā. Cik ilgi? Līdz vakariņā. Bet tur ir noplīs. Mazais? Nu. Es tev mīlu. Tu? Mani? Kāds tā? Gadījās? Nu, princīt, ko tu sastrādāji? Varakiņas. Svētku varakiņas. Jā, mums ir svētki. Jo mēs izdomājām palikt šeit vēl divas naktis. Kopā sanāk vēl trīs. Jo mums šeit ļoti patīk. Un mēs vēl nekļiem prom. O, jā.
Bet pēc tam mums varbūt tās būs super, super, es negribu izspoilot. Piedzīvojums, jā. Varbūt. Varbūt. Bet kaut kas amazing. Labi. Ņem. Labu apetītiņu. Vēl viens vietējais aliņš.